Es no bērnības jau ļoti daudz lasīju, 3-4-5 grāmatas nedēļā dažprīt. Tas man palīdzēja gan atklāt jaunus skatus uz pasauli un daudz ko uzzināt, gan arī dažreiz atrast kādu vietu, kur paslēpties no tā, kas dzīvē nebija kādā brīdī patīkams. Man kopš tā laika ļoti vilināja šī iespēja vien ar baltu lapu un ar savu prātu spēt to dot kādam citam, spēt izmainīt cilvēku dzīvi un dot viņam kādu brīnumu sajūtu, kaut ko jaunu un nepieredzētu. Tur mums ir tāda tradīcija no Amerikas ievest. Kanzasas štatā ir tāds veikaliņš. Viņam aizsūta vēstule $5, kad tev aptrūkst idejas, viņi atsūta atpakaļ 3 idejas. Tad katreiz kā aptrūkst, tad var viegli tikt galā. Tas ir apmēram tikpat nopietni kā jebkura cita atbilde. Idejas nāk no pilnīgi visu dzīvē, no visu, ko tu pieredzi, visu, ko tu sastopies, jebkurš brīdis, jebkurš moments. Vienalga, cik triviāls vai lielisks var kļūt par iedvesmu savu. Varbūt varētu pieminēt, ka šis stāstu krājums, dubultnieki, tas ir fantastikas stāstu krājums, bet es dzīvē nodarbojos ar ļoti daudz ko, ar fiziku, mūziku, teātri, cīņu mākslām, vēl visādām lietām, un es centies stāstos ielikt elementus no visām šīm nodarbiem, tā lai interesanti būtu ne tikai varbūt fantastikas cienītājiem, zinātnes cienītājiem, kultūras cienītājiem, mūzikas cienītājiem, bet gandrīz jebkuram cilvēkam būtu ko atrast. Fantastika un fantāzija, šie žanri jau man bijuši tuvi no bērnības. Es uzskatu, ka fantāzijas žanrs ļauj rakstniekam izteikt sevi visbrīvāk. Viņš nav ierobežots savos izteiksmes veidos. Viņš var runāt gan ļoti reālos jēdzienos, gan izmantot gandrīz neiedomājumus metaforas un salīdzinājumus, lai liktu cilvēkiem domāt par reālo pasauli.